Re, viss ēters ir te! Jaunākās makroekonomiskās prognozes Eiropas Savienībā kļuvušas cerīgākas. Šodien pēc tikšanās ar Latvijas ministru prezidentu Krišānu Kariņu norādīja Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietnieks Valdis Dombrovskis. Viņš paredz, ka Eiropas komisijas pārskatītās prognozes gan par ekonomisko izaugsmi, gan inflāciju varētu uzrādīt pozitīvu tendenci. Principā viss liecina par to, ka šīs korekcijas attiecībā uz ekonomikas izaugsmi būs nedaudz uz augšu, gan Eiropas Savienībā kopumā, gan Latvijā. Un attiecībā uz inflāciju, principā izskatās, ka inflācijas pīķis varētu būt jau sasniegts pagājušajā gada nogalē un var prognozēt pakāpenisku inflācijas samazināšanos. Vienlaikus ir jāapzinās, ka ne visas problēmas Eiropas Savienības ekonomikā ir pilnībā atrisinātas, uzsvēra Dombrovskis. Politiķis pauda, ka pašlaik liela daļa dabas gāzes, kas atrodas Eiropas valstu krātuvēs, ir no Krievijas, un tā tur tikusi iesūknēta pērnā gada pirmajā pusē. Un tā kā piegādes no Krievijas ir pārtrauktas, aktīvi jāmeklē jauni gāzes saņemšanas ceļi. Turklāt būs jāņem vērā arī tas, kā atkopjoties Ķīnas ekonomikai pieprasījums pēc energoresursiem pieaugs arī tur.